Vladimirs Kamešs, Baltijas kausa čempions Latvijas izlases sastāvā. Vladimir, tavs vērtējums par šodienas spēli, tu iesaistījies nākot uz mājiņu otrajā puslaikā. Cik viegli vai grūti tas bija salīdzinot ar maču pret Lietuvu, kur mēs atradāmies pārliecinošā vadībā un nebija tik liels sloks varbūt. Bet šajā cīņā bija 1-1 un viss vēl bija atkarīgs no tevis paša arī tajā skaitā. Nu, labi, ka izlaid, bet nu, tā bija liels uztraukums, varbūt tāpēc, ka rezultāts ir neizšķirts, jā, un bija neiztaisīt galvenais kaut kāds problēmas komandā, jo komanda cīnījās tur tās 80 minūtes, jā. Nu, bija cerams, ka iznākšu un palīdzēšu ar svaigiem spēkiem, ja kaut ko labāk izdarīt, ja spēlē. Nu, viss iznāca, tā kā labi, ka vinējām vispār to Baltijas kausu, so tā. Nu, bija grūtāk, tāpēc, ka tas bija fināls, ja vajadzēja visu darīt, lai nezaudētu, ja. Tā kā viss kārtībā. Kas tev galvā bija tenī brīdī, kad bija jādodās izpildīt 11 metru sodu sitienu, tieši izšķirošā brīdī pašā? Nu, nē, man pirms tam jau uzprasīja, vai gribas ist, un es teicu, ka grib tāpēc, ka vajag iet. Nu, kaut kā maziņi vajag sākt izlasēt tā kā reku pendelu, un tas ir prieks, ka iesit. Es, nu, bija uztraukums, protams, bet nu, vajadzēja, un nezinu, bija nu, cerēja, ka iesitīšu, un viss bija kārtībā, tā kā... Es sevi labi parādījis valsts vienības sastāvā, tagad gaidot pasaules čempionāta kvalifikācijas ciklu. Kāds tagad tavs būs plāns, spēlējot klubā vai mērķis tikt valsts vienībā būs arī turpmāk tev? Protams, tāpat spēlēs mums tagad klubā varbūt neiet viss tik labi, ja tā kā centīsimies vinēt viss, kas būs spēles, ja un cerēšu, ka vēl man izsauks uz izlases katru reizi, tā kā viss darīšu izlases dēļ, lai vinēt klubā un tālāk tikt izlasē. Tavuprāt, kas bija pamatā uzvarē šodien? Nu, pamatā droši vien mēs bijām kā viena komanda, jo grūtā situācijā varējām izlīdzināt rezultātu, noturēt neizšķirtu līdz beigām un 11 metru sitienos uzvarēt, jo viņi šodien bija svaigāki, viņiem bija otrs sastāvs cits, ne tas, kas spēlēja pirmo spēli, tā ka viņiem bija bišķiņ vieglāk. Mums bija grūtāk, bet mēs spējām izlīdzināt rezultātu un labi nospēlējām, labi, ka uzvarējām. Pēc pirmās spēles pret Lietuvu 5-0 nebija eiforija komandā, ja jūs gatavojāties mērtiecīgi, analizējāt arī Somijas komandas spēli. Tas bija treneru darbs, ka nebija eiforija. Es domāju, ka nevienam nebija. Tā kā gatavojamies, vienīgi bija pamaz laiks atjaunošanai. Tā kā bija diezgan grūti šodien nospēlēt fiziski. Bet tā viss kārtībā. Labi, ka uzvarējām, ka kausi ir brauc uz Latviju. Gūtie vārti pirmajā mačā divas rezultīvas piespēles arī šodien, nu milzīgs darba apjoms tev. Kopumā šajā pozīcijā, kurā Aleksandrs Starkovs tev iespēlē zem uzbrucēja, kā tu viņā jūties un vai tu redzi arī perspektīvu nākotnē spēlējot tieši šajā pozīcijā? Jūtos labi, izlasē jā, bet klubā droši vien, ka spēlēšu kreisajā malā. Tā ka klubā ir tāda spēlētāja kā Honda, viņa spēlēs tajā pozīcijā. Aleksandri, apsveicam ar jūsu uzvaru Baltijas kausā. Kas bija uzvaras pamatā šodien, ņemot vērā to, ka uzvarētājs tika noskaidrots 11 metru sitienu sērijā, kur, jau acīm redzot, citas spēlētāja kvalitātes nāk priekšplānā? Nu, мне кажется, что мы полуфинал против Литвы сегодня сыграли на хорошем уровне. То есть две игры подряд это очень важно, что у нас есть стабильность в игре и поэтому, наверное, мы и выиграли. Конечно, серия пенальти, она выжгла очень много нервов у тренеров и у руководства нашей сборной, но зато подарила болельщикам хорошие моменты, такие так, плюсовые. Так что я очень доволен игрой нашей команды, всех, не только основных игроков. Допустим, Ванин великолепно сегодня сыграл и Цауня, и Фертов, и вообще вся линия обороны. Но и Козлов, который вышел на замену, он провел решающий удар в ворота финнов. Так что я думаю, что у нас занозой сидело поражение от финнов в прошлом году в Риге. И я думаю, что вот такой победой мы как-то вот свою жажду мести утолили, так скажем.
Ну, а так я, конечно, благодарен игрокам. Очень хорошо, что выиграли. И мы были сильны достаточно, чтобы выиграть. Otrajā puslaika sākumā zaudējām vārtus, bet uzreiz ātri viņus atguvām. Vai šis arī bija viens no noteicošajiem momentiem, lai nospēlētu veiksmīgi tieši pamatlaikā? Я думаю, что в современном футболе стандарты как раз решают очень многое, и они забили со стандарта, и мы, хотя, и да, это была наигранная ситуация, и Гаурыч подтвердил свою репутацию такого бомбардира. Очень хорошо, что он в этом турнире взял на себя роль лидерства вместе с Цауней. Вот. Но мы, я считаю, что в первом тайме мы могли и с игры повести в счете. Немножко не удалось, нам не повезло, может быть, сильно сыграл соперник, вратарь соперника. Izdarītās maiņas otrajā puslaikā jūs pastiprinājāt Latvijas izlases uzbrukuma potenciālu, zinot to, ka Somijam pieredzējušie spēlētāji nevar visas 90 minūtes otro maču pēc kārtas nospēlēt labi. Vai tas bija ieplānots gājiens, vai to jūs spēles laikā šo situāciju paredzējāt? Нет, это подсказала игра. Мы в этих играх не было задачи дать сыграть всем, показать себя там во всей красе. Нет, нам нужно было решать командные задачи, и поскольку и Лукьянов, и Гаурыч, и Вишняков, они выглядели уже не очень свежо, а Гаурыч получил микротравму, мы поэтому и сделали замены. Очень хорошо, что вышедшие игроки, особенно Камиш, да и Зюзин, да и Козлов, они очень хорошо вошли в игру. Это радует, тем более, что и Булвитес тоже дебютировал, но разве кто-то скажет, что это первая игра на этом уровне? Ну, кроме незабитого пенальти. Вот, я очень доволен, это шутка, конечно, я очень доволен нашими новичками, они показывают, что большой потенциал, важно, чтобы их потенциал как-то вырос в игру в сборной. И тогда придут большие победы. Но им надо очень много еще работать и работать. Šī uzvara Baltijas kausā kādu iespēju tā dos tālāk mūsu komandas attīstībai un gaidot nākamo kvalifikācijas turnīru? Ну, тут важно не зазнаваться, потому что эстонцы и литовцы, и финны очень сильные соперники. Они, допустим, финны и литовцы, они ниже нас по рейтингу. Разве они слабее нас? Нет. Просто нам сегодня именно в этих играх больше, скажем, спортивное счастье было на нашей стороне, мы это заслужили. Вот. Но это дает уверенность. Это дает какую-то уверенность игрокам в своих силах. Это дает им мотивацию работать еще больше. Aleksandrs, braucot uz šo turnīru, jūs teicāt, mums mērķis ir uzvarēt Baltijas kausu. Vai nākamajā kvalifikācijas ciklā jūs nostādīsiet mērķi tikt pamatturnīrā? Ну, вы знаете, когда мы играем в Кубке Балтии, это команды примерно нашего рейтинга и нашего уровня. Вот, и поэтому, конечно, нужно ставить задачу, которая чуть-чуть, может быть, выше нашего уровня. Когда мы говорим про квалификационную группу, там есть фавориты явные. Есть команды средние, которые, и мы к ним относимся, которые могут при удаче составить конкуренцию. Вот, поэтому мы не будем бросаться какими-то лозунгами, будем просто работать, ждать своего шанса. Šodien vairāk nekā 50 līdzekļu no Latvijas atbrauc atbalstīt komandu. Kādu iespēju tas atstāja spēli? Знаете, когда болельщики есть, это всегда приятно, это всегда поддерживает, особенно в тяжелые минуты. Спасибо им. Спасибо, и очень знаменательно то, что игроки все выбросили практически свои майки, игровые майки болельщикам. Значит, они это ответный жест. Спасибо болельщикам. Спасибо.